Tā tad, kā redzams, viss notiek ar kaptīvu saslēdziņu. Tā saslēdziņa. Nu redzi, iznāk tā, kā lai saka, kaptīva vai opelīts. Principā mums ir daudz un dažādas, jā, bet no kaptīvai ševrikam saslēdziņas, protams, skaidrs var ar standārtu stacionāro, bet vislabāk ir tas, ka tu tomēr iedod šo visu pasākumu mašīnai, un mašīna to visu izdara precīzi. Kvalitatīvi, asmens sanāk vienkārši ideāls, kā redzams, nu, viņam faktiski ir ļoti maza nobīde no normas, tā teiksim, jāsaka. Chevrolet Opels, redzi, paskaties pat forma, kā tavam Opelim, vai ne? Vai tavam Chevrikam? Tā kā Chevriks auto nav jau no sliktākajiem, tā kā iztais viņš pabām pusēm, reizējošais stends, nu, ko tu vēl piebilst? Lai tik rukā tanks! Nu, ar tām kaptivām ir tā, ka, nu, protams, ka skaista atslēdziņa viennozīmīgi tev nodrošina skaidrs arī komforta kaut kādā mērā. Šinī gadījumā ir tā, ka oriģinālā, tāpat kā Opelīšiem, ir šī te, nu, standartā, jā. Šinī gadījumā mēs jau uztaisam tādu, nu, dizainēs, kad ziņā metāla maliņira, var kā saka, nu, nezinu, konzerbuņģu atvērt varbūt arī gluži, bet labāk nevajag. Vai aliņu atraut vaļā no asmenes standartā, redz, tāpat tās viss kā arī šeit, nekas tur baigi atšķirīgs nav. Protams, ka tev jāstrādā obligāti durvīm, tāpēc pārbaudi ar savām atslēgām, vai tev durvis strādā, jo, ja tev nestrādā durvis, redzi, atslēgt, neslēgt, vai arī šeit ir salausts vai aizkoksējies, iedomājies, ka tev nosēdīs akumulātors mašīnai, ko tu darīsi? Atliks tikai stiklu vaļā, rāmi, tāpēc pārbaudi savam auto pirmkārt vai asmenes strādā. Ja, protams, ka varbūt jau ir nomainīts, un šis jau atšķirās no tā, kas ir aizdedz atslēgā. Tā kā, nu, tāda skaista atslēdziņa, protams, arī loģiska podziņas. Tā pa skaista pastīsimies uz spogulīti. Šitās redzi, atver vaļu, aiztais ciet. Nu, super efektīvi. Vispār jau kaptīva ir īstenībā ļoti skaists auto, godīgi sakot. Un tas flipcase, nu, protams, tev otra atslēdziņa, ja ir rezervē, tu vari būt drošs, ka tu vienmēr tiec iekšā auto. Tā tad, nu, mums te palicis kompīts iekšā, bet tā ideja tāda. Tātad izrausim ārā kompīti no OBD. Tātad noliksim malā. Tātad, nu, ko tur vairāk? Viss ir skaidrs. Tātad vecā atslēdziņa, protams, paliek pilnībā funkcionējoša. Viņa strādā. Darbina auto, aizslēdz auto. Un jaunā ir vēl jau vairāk. Var staigāt, protams, arī ar jauno. Un pamēģināsim kaut ko pagriezt šeit aizdedzīti. Ar jauno atslēdziņu svaiga. Palādās mums daudz dažādu lampiņu. Tātad, nu, loģiski, ko mēs darām, mēs piepagrammējam klāt gan immobilizeri. Immobilizers, kurš atrodas iekšā pašā atslēdziņā, tātad, nu, tas saucamais čipiņš. Un piepagrammējam arī klāt pašu remote kontrolu, jeb arī pašu pulti. Tātad, kā vienmēr visās atslēgās, kuras varbūt ir atsevišķi vienīgais, kad ir asmens un, nu, teiksim, pults un piekariņš ir atsevišķi, vai arī, kas ir praktiski viss tev kopā, viss vienā. Šinī gadījumā, loģiski, kā redzams, viss ir vienā atslēdziņā, viss smuki un ērti mums darbinās un strādā, un arī ar to nav nekāda problēma vairāk, tā kā atvieglo dzīvi. Kā saka, nu arī drošību sev un citiem. Tā kā uz doto brīdi thanks for watching, lai veicās ar atslēgu programmēšanu, un, protams, ir kādi jautājumi, zvani raksti varam uztaisīt, principā, nu, jebkuram auto, jebkuras atslēdziņas. Visu gaišu!